Bet, piemēram, es esmu 12. klasē, man liekas, man ļoti interesē, piemēram, gliemeži, bet es nezinu, vai Latvijā tas ir vai nav. Kā man 12. pasniegumam, ja 10. pasniegumam saprast, gliemeži. Pie kā iet, respektīvi, kāds ir tas celiņš, lai es saprastu, vai ir vērts man to tālāk izzināt, vai šeit es varēšu to mācīties, ja tomēr nē. Pirmkārt, slēptā, neslēptā reklāma, kā jau pieminēja, jauna biologa skola. Aha. Ko var noteikti iegūglēt, vai draugos ir doma biedri, grupa ar jauno biologu skolu. Pirmkārt, tur ir cilvēki, parasti studenti, kuriem ir kontakti ar pasniedzējiem, kuriem ir kontakti ar dažādiem cilvēkiem, dažādos darbos. Un, ja pašam īpašam bioloģi varbūt nesaist, vairāk patīk, tad, teiksim, cits vai gliemeši, kamēr tāds hobijs kaut vai, jā. Tad šos te gliemeši, par gliemežiem pajautāt, nu, man uzrakstīt, piemēram, draugos. Nu, vai var ieteikt kādu cilvēku, kas kaut ko zināk par gliemežiem. Man ir divi kursi, kur dabūjas jau gliemežos, un viņiem ir tieši radītāji, kas par gliemežiem vēlāk speciālisti. Un tad es tālāk iedvaru šo cilvēku kontakts, un ja tam skolēnam, desmitā klasē skolēnam, gribētu izstādāt zināt skaidrs, ko darbu par gliemežiem, teiksim, cēsu apvidū vai cēsīs astopamā gliemežu sugām, piemēram. Ja? Tad viņš vispirms sazinās ar šiem cilvēkiem, viņš mazliet uzzina, kur var dabūt kaut kādu papildus informāciju, un zināt, ka skaidrisko darbu jau var taisīt tīri foršo. Respektīvi, tas ir tas pats, kas bija pie mediķiem, tā kā runāt, prasīt, jautāt. Jā, pat jau domāju, tas jau ar samanēju pavadzēt, nav tas šķērsas, liekas, vēl kādus gadus piecus atpakaļ. Ja vienīgi slinkums ir tas šķērsas, jo tas tomēr, ja tev jāiet nezināmā videā, kaut kam kaut kas jāpras, ko tu nezinu, ko viņš par to domā. Bet es noteikti varu teikt, cik mēs esam saskārējies, tad bioloģijas fakultātes cilvēki, gan studenti, gan pasniedzēji, nenormāli atsaucīgi. Un geogrāfija? Arī tāpat tās, jā. Tas ir vispār ļoti raksturīgi dabu zinātnē, mēs esam ļoti draudzīgi.